Maizes cepšana sniedz garīgu piepildījumu. Tā cepot maizi, saka Madoniete Rudīte Kumsāre. Taču ceļš līdz garīgi piepildītam rezultātam sākas zemnieka apstrādātā tīrumā. Madonas pusē sācies labības kulšanas laiks, un par šī gada graudu ražu lauku ļaudis Madonas novadā nesūdzas. Arī laika apstākļi pļaujai līdz šim bijuši piemēroti. Praulienes pagasta skubu mājās maize tiek cepta pašu rokām. Ģimenes mudināta Rudīte Kumsāre maizīti cep ar vien biežāk. Pašiem prieks un kāds lats arī ietaupās, uzskata saimniece. Lai izdotos laba maize, vajag daudz spēka un ļoti daudz labu domu. Bet, protams, arī ļoti svarīgi ir tas, lai būtu labi graudi. Pirmkārt, es maizi cepu tāpēc. To es protams, sapratus tagad tikai pēc vairākiem gadiem, kad es to esmu darījusi. Un tas ir bijis lielāks pārtraukums, kad es to neesmu darījusi. Un tagad atkal atsākot, es esmu sapratusi, ka pirmkārt es to daru, lai sevi garīgi piepildītu. Jo pats maizes cepšanas process, man tas ir garīgs process. Tas ir tā... Zināmā mērā varētu teikt, ka tas ir tāds mājas altārs. Tā es arī šogad, pat cik man dzimšanas diena tikko bija 15. augustā, tad man ļoti gribējās sev tādu dāvanu uzdāvināt un šo te maizes cepšanu izdzīvot arī savā dzimšanas dienā. Rūpes par labu ražu labam maizes klēpam pašlaik pārņēmušas turpat Praulienes pagasta zemnieka Viļa Maltas saimniecības vīrus, kas atzīst, kas strādā, tam jau raža esot. Pļaujam visi, kas ir pļaujams. Ja? Ziemā ir švakāki, vasarā ir diezgan labi. Praulienītis Vilis Malta ir zemnieks, kas savas platības apstrādā, izmantojot to, ko pats var atļauties bez banku kredītiem un aizņemšanās. Tas ļauj saglabāt savu neatkarību arī šajos laikos un ir zemnieka panākumu atslēga. Kredīts ir kredīts, vai ne? Ja tu paņem un ja tev jāsāk maksāt dubultā, vai ne, tad labāk iztikt ar veco. Vecais iznāk lētāk, rezerves bērēs lētākas, vai ne, nopirkt kaut kādu importu. Tas dod, ja viens akmens un beigts, un ja tur ir trīsreiz dārgāk jāmaksā. Paši mēs gan tieši strādājam ar vecu tehniku. Es arī uzdeju ļoti daudziem tādiem populāriem cilvēkiem šo jautājumu. Kā tas tā var būt, ka mēs aizņemamies no ārzemju bankām naudu, nopērkam ārzemju tehniku un divreiz maksājam ārzemniekiem? Vai mēs esam bagāti, vai mēs esam muļķi? Šis gads, laikam, atbildi ir sniedzis, kas mēs esam. Jo mēs divreiz atbalstam, pieņemsim to vācu vācu valdību, ja? Aizņemoties naudu un nopērkot viņu ražoto preci. Kolosāli, vai ne? Vilis Malta ir pratis saglabāt vēl kolhoza laikos celto graudu kalti, kas tagad lieti noder ne tikai pašam, bet arī apkārtnes zemniekiem. Sīki zemnieki ved pie mums, bet lielie zemnieki, es domāju, tie ir iesaistīti, saslēgti ar pārstrādes firmām, kas ir aizdevuši gan traktoram naudu, gan minerālmēsliem, degvielai, un viņi vairs no tā burja apļa nevar izrauties laukā. Lielākais devums, ko valdība varētu dot, netraucēt zemniekiem strādāt. Tas būtu viss skaistākais, ko varētu izdarīt. Man liekas, ka reizēm tādi, kurš nu tiek pie varas, tas pavelk uz savu pusi to latiņu un arī savus tādus, savus, nezinu, tādus apslēptos, kaut kādas apslēptās intereses, kaut kādas mēģina realizēt. Bet mēs to uzzinam pēc laika, protams. Zemnieki prognozē, ka labības kulšana Madonas pusē turpināsies vēl vismaz nedēļu.